komisija. Mēs tad atbraucām atkal uz pilsētu. Reģistrēsim mašīnu. Varbūt. Cerēsim. Viņiem tagad svētki nāk. Viņiem tas uz veselu nedēļu būs. Viss nākošā nedēļa. Un rītdien sākot. Tā kā iesim, mēģināsim. To lietu izdarīt savādāk, kaut kāds sodu uzliks un tā redzēs. Gioč. Migrācijas dienests. Tur mums izsniedz PMŽ, karieviski sakot, uzturēšanās atļauj. Nu, tā, tu ir īsā kaut kāds valsts mājas un iestāds visāds. Tu vēl kāds kongresa pilsā mums ir. Jā, tie mums ir kaut kāds muzejs un kongresa pilsā mums tāds. Tā ir stālē. Smūdzi, da? Šī. Un tad apmēram tā. Vēl ir ost. Un tās smāris izskatās. Un te rekurēt ceļš. Iekšā. Un tur tālumā vēl kur tas krāns. Tur ir cauri laiļas. Ostas, un tur arī tas muiķi, kur reģistrē tās mašīnas. Nu, sēž tur vecītis pie loga. Lodziņa. Nu, reģistrē. Tā kā lūdzu ievērot šo vietu tālāk filmēt. Laikam jau arī ejam ejam. Esam grīz atnākuši. Vairāku tev stūru. Palmiņas. Tur tas kantors arī būs. Jā, redz, ko viņš tur ir. Ot, reģistrējā mašīna, elit laimīga, divas stundas, izpīt darīt. Jā, šeit viss notiek ļoti lēni. Tagad staigāsim par krasmalu bišķi, aiziesim uz atspilsētu. Kaut kas jāpastaigājās, ka jau esam tad braukuši. Tālu tā pāram ir. Sergi! Tāds tu parks. Tas pie vecpilsētas. Pār pa tiltīm pāriesim, tad būsim vecpilsētā. Tirgu. Pie viena. Tāda pavšie koka laba. Ēdis mums krīt. Kas tā laikā te paģēla. Tieši kā vajag. Jā, šodien vismaz labi, šodien nav pārāk karsts. Bija karstāks arī. Vietējie mikri. Ko ejam pa vecpilsē tieši? Sudraks. Telefonāti. Mums tā pa lielam neko nevajag, ne? Neko acis arī bija. No, magnēti. Lakas. Taisnu es negribu. Elis.
kafejnīcīs. Semīt kādu maizīt. Lasies, ka semīt, semīt ar ceļu. No, saldum veikās riesti, končas. Dārgā, mums šitādi maksā 90, 50, 20. Jā? Jā, ka viņi nopirkt. Jūs visu to var nopirkt. Kas tik te nekarājās visādi žavēji? Baklaidžāni, kābači žavē. Ziepes. Kaut kādu marinējumu. Mačauks. Smilzīgs veikals. Visus, ko var atrast. Dzīvnieku veikals, redzēt. Paiesim tur uz augšu. Atpakaļ te kā brauks? Arī makšķernieku veikals. Jā, viss makšķernieki. Launa kafejnīca. Nu, kā redzam, tie ir arī. Velocēlī izceļā. Tikai jātiek ritam. Tā tāds ritīgais tirgs. Viss kā vajag. Labākā saustruma domas. Bez motocikliem neizstiek, arī viss kārtība. Tā jau caurums mazīgs. Viņš vēl tie vietu vēl siekšā. Kur? Šīs toreiz meklē suņi. Pavijādī. Kas mums vēl? Tas ir ventilātori. Teikams. No posma.
Un aiziet stūriem vēl lielu. Tu izmēr nav. Tu izmēr ir veidīgi. Tas ir vārda, ka man vīrieši čēlēs. Jo vīrieši jau tās. Vēs, asies, gais mašīna, labi. Почему он бьёт? Он когда сорвал. Tad skaņi te viss ir atkārtojās. Vienā vietā tikai atceros, kur tu biji. Tabaks cienītāji nodēļ. Re, kur ir. A te, kas mums ir tējis. A šitā vairs no tējai, tā ir tabaka. Tabaku var nopirkt maisos. Klausies, tie viss vai uzrūlēt, redz, Eli? Negribu sākt rūlēt. Jā, te viss ir smēķēšana. Te arī tabaka. Cigaretes svar gandrīz vēl. Jā, no sākums bija pārsteigts, kas tie pamaisīja. Un tad tabaka. Tie te ir mums ir. Ar te viņam tā pazemes autostāvīte. Futbolisti mīlētāji. Lēnām dodamies uz mikriņ. Austrum saldi. Jā, ir arī zobārsti. Skaidrs, kas tur ir, kad ir zobārsti. Pietur. Ot, no šitās vietas ir kāds brauc. Čorši. Šeit ir pietur viņi. Čorši. Dzīvnieku veikaliņš. Ar putniņiem. Un kas te mūsu sagaidā? Sagaidā esam. Tie priecīgi esam. Un... Ko? Šitie. Ir vai nav? Ko? Ko tad? Ja? Šitā. Ja? Šitā. Nevar saprast, kur viņi skriet?